gribu skolas pārstāvjiem jūs visus redzēt tik lielā pulkā. Mēs esam reāli tiešām pārsteigti un mēs esam priecīgi, ka vēl nepārtraukti es redzu cilvēki nāk klāt un viss ir tieši tā, kā mēs to vēlamies. Nedaudz ievadas arunai. Man diemžēl, bet ir jāsāk arī ar nelielu profesionālu, nu ar to oficiālo daļu, kas ir ātro palīdzību un vispārējās lietas. Lielākais izbrīns ir tas, ka šajā sarakstā... Потому что школа богата традициями, настоящими, человеческими ценностями, где детям было комфортно любым, и талантливым, и одаренным, и сложным детям. И тем, кому трудно учиться, и проблемы с поведением. Каждому находился ключ. И ребята, и родители чувствовали себя дома. Пускай наше правительство городское посмотрит, сколько жалоб за 20 лет было от наших родителей и детей. А как они сейчас не вылезают из других школ. Может быть, неэтично я говорю, но простите, почему об этом мы не говорим? Надо думать! Pat mūsu skolā nemācās bērni, bet viņš ir savas pilsētas patriots, viņš ir jelgavnieks, viņš ir mūsu cerība. Ieklausieties šajā cilvēkā, tas ir Samirs Askerovs! Izjaukt ģimeni, šķirt jūs, šķirt skolotājs no skolēniem, klases biedrus, meitenes no puišiem un tā tālāk. Skola tas, kas paliek uz visu mūžu un nepieļaut tādu šķiršanos, tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Nedaidzīm razlučīt simjo pod nazvājiem starāja Ļugavskaja skola. Но стало вкусно.